Dēļu kaudzes, izvilkti elektrības vadi un daudz putekļu. Šāds skats pašlaik paveras Skrundas kultūras nama foajē. Kāpēc? Jo te nu pat uzsākti rekonstrukcijas darbi. Šajā brīdī tiek tātad novākta mums garderoba, kas bija tā kā konstrukcija no jauna, kas šai foajē arī, kad viņš sākotnēji tika plānots šis nams, tā kā nebija domāts. Un tātad līdz ar to, kad ir novākta garderoba, tā tiks pārbīdīta uz citu telpu, kur cilvēki varēs nolikt savus virsapģērbus. Papildus garderobes novietojumu maiņai izmaiņas piedzīvos arī grīdas un griestu segums, kā arī sienu krāsojums. Telpas jaunā plānojuma autors ir Skrundas novada būvvaldes vadītājs Kaspars Dzenis, bet būvdarbus te veic Sijā ostas celtnieks. Loreta Robežniece stāsta, ka doma par šādu foajē rekonstrukciju bijusi jau agrāk, bet nu beidzot arī izdevies būvdarbus uzsākt. Foajē ir jau vairāk kā 20 gadus šeit nokalpojis cilvēkiem, un viņš prasa mūsdienīgākus risinājumus un arī plašāku, un tādēļ foajē iegūst pavisam jaunu izskatu. Jo mēs arī secinājām, ka tad, kad notiek mēģinājumi un mammas gaida bērnus vai ir kādi koncerti, ka patiesībā šī telpa prasa lielāku vietu. Foajē tiek rekonstruēts par Skrundas kultūras nama budžeta līdzekļiem, un tā izmaksas ir gandrīz 14 000 eiro. Darbi tiks pabeigti jau augusta sākumā. Maruta Dene, Ivo Perševics, Skrundas televīzija.